Labdien, godātie kolēģi, iekšvienotības! Arī es šodien savā runā bieži pieminēšu Somiju, kuru, starp citu, starpkaru laikā tika dēvēta par ceturto Baltijas valsti. Kad 2001. Gadā OECD pētījums ierindoja Somiju pirmajā vietā pasaules izglītības sasniegumos, Somijā ieradās tūkstošiem delegāciju, kas gribēja atminēt mazās valsts izcilības noslēpumu. Zīmīgi, ka tikai 10 gadus agrāk Somija bija piedzīvojusi smagu ekonomisko krīzi, bezdarbs 18%, bankas šūpojās, valsts parāds sasniedz aizņemšanās griestus. Pārdomvērta līdzība, vai ne? Protams, Somija izcilība nesasniedz 10 gados. Reforma fokusēti turpinājās 50 gadus. Ir vairāk principi, kam ir vērts pievērst uzmanību, runājot par Somijas vispārējās izglītības izcilību un pārdomāt, ko būtu vērts no tās mācīties. Pirmais, ir skaidri kopējie izglītības mērķi un ir konsens sabiedrībā par tiem. Ir augsts, uzticībā balstīts decentralizācijas līmenis skolotāju un skolu patstāvība lēmumu pieņemšanā. Otrais. Somijā nav atzīmes sistēmas, eksāmenu, ir tikai viens vidusskola beidzot eksāmens. Tiek sekmēta skolēna individuāla izaugsme, novērtējums, padoms un iedrošināšana, ir nepārtraukti, nevis kontrolēti pēc unificētiem standartiem. Apmēram 25% skolēnu, kuriem ir vājākas sekmes, papildus individuāli šiem skolēniem palīdz skolotāja palīgi. Trešais. Laba skola katram, nevis tikai dažiem. Vienādi augsts izglītības līmenis visiem, visā valstī, jo visa nācija ir mūsējie, nevis tikai tie, kur vecākiem vairāk paveicies. Vienādi labas skolas nodrošina to, ka sasniedzot visaugstākos rezultātus pasaulē, vienlaikus Somijā, ir vismazāk atšķirības starp labākajiem un vājākajiem sekmēs. Īpašas pūles tiek pielikts pirmajās klasēs, tieši tad ir jāpanāk, lai visi bērni būtu vienādi labi sagatavoti, kas novērš sociālās noslāņošanās, pārmantošanos paaudzēs. Tas attiecās arī uz imigrantiem, imigrantu bērniem, kam svarīgi labi apgūt somu valodu. Somija, tāpat kā Latvija, ir nacionāla valsts. Tāpēc šo pieredzi ir vērts pārmantot. No padomju laikiem Latvijā pārmantotā valodas ziņā segregētā skolas sistēma šobrīd vidēji apmierinošā līmenī iemāc latviešu valodu, bet pētījumi rāda, tā atražo nošķirtību, aizspriedumus un divkopienu sabiedrības riskus, kas nav pieņemami Latvijā kā nacionālā valstī. Mums jādomā par to, kā veicināt krievu vecāku izvēli sūtīt savus bērnus latviešu skolās. Ceturtais un svarīgākais no somu izcilās izglītības pīlāriem. Uz vienu studiju vietu vidēji sacenšas 50 kandidāti. Iespēja iegūt skolotāju profesiju studēt iegūst tikai 10% labāko. Skolotājiem, lai strādātu skolās, ir jāiegūst maģistra grāds. Skolotāji vienlaikus ir akadēmiski izglītoti eksperti un pedagoģijas profesionāļi, kas ienes skolās jaunākās atziņas, inovācijas, radošumu. Viņi seko sabiedrības un darba tirgus prasībām un spēj atbildēt ar attiecīgu piedāvājumu. Jaunas metodes ir viegli ieviest, jo skolotāji ir zinoši un atvērti pārmaiņām.
Tātad Somijas izcilā izglītības sistēma, sistēmas centrā, ir skolotāja izcilība. Arī mums ir vajadzīgi izcili skolotāji. Radoši, labi izglītoti skolotāji jau ir Latvijas skolās, tiesa nepietiekošā skaitā. Pirmkārt, valstī viņiem ir jānodrošina moderna tālāka izglītība, ja nepieciešams pērkot to par dārgu naudu, kā ārpakalpojumu ārzemēs. Otrkārt, jāuzstāda reāls termiņš maģistra grādam kā kritērijam, lai strādātu skolā. Radošie un motivētie to iegūs. Treškārt, demogrāfija samazina vajadzības pēc jauniem skolotājiem. Tas dod iespēju sakārtot augstskolas. Neskaitāmo programmu vietā liekot modernāko izglītību. Augstskolu durvis atverot jauniem, ja nepieciešams ārzemēs izglītotiem pasniedzējiem. Kvalitatīva izglītība ir dārga. Tāpēc jābūt pienākumam noteikt laiku nostrādāt skolā. Labi skolotāji visur Latvijā ar laiku izlīdzinās skolu nevienlīdzību. Skolotājs, kā gudrs profesionāls, iegūs vecāku un sabiedrības uzticību. Tas ļaus skolotāju uzmanību koncentrēt uz katra bērna, individuālu izaugsmi un radošumu. Somijas panākumi izglītības jomā laikziņā saskan ar panākumiem ekonomikā. Maza valsts ar vienu no konkurētspējīgākajām ekonomikām pasaulē un augstākajiem izglītības rādītājiem. Abas šīs jomas tiek plānotas integrēti. Un nobeigumā varbūt pats svarīgākais. Dažādos pētījumos par Somijas izglītības sistēmu atkal un atkal atkārtojas viena atziņa. Somu nacionālās identitātes iezīme ir pārliecība, ka labāka dzīve ir sasniedzama caur izglītību. Ka cilvēku spējas un inteliģence aug līdzi līmenim, kādu pieprasa sabiedrība. Tas ir sabiedrības pasūtījums skolai. Tas ir sabiedrības kontrakts. Tā ir saliedētas nācijas gudrība. Jūs varbūt izbrīna, ka es runāju par izglītību, nevis par kultūru. Tas tāpēc, ka ar kultūru Latvijā viss ir kārtībā. Latvijas mākslinieki rada pasaules līmenī konkurēt spējīgus darbus. Latvieši ir talantīga nācija. Mums tas jāapliecina ne tikai kultūrā, bet arī izglītībā. Paldies!